Tagad mēs esam sazinājušies ar Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieku Augustu Brigmani. Labrīt! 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 Jā, jūs pats vēl nesen, pavisam nesen intervijā mūsu raidījumam teicāt, cherchez la femme, jeb pārtulkojot latviešu valodā meklējiet sievieti, starp citu viena sieviete ir starp trim izvirzītajām kandidātiem uz valsts prezidenta amatu. Kā jūs pats balsosiet šodien? Sākam ar to, ka man diezgan grūti jums teikt, jo viss, ko es saku, piepildās. Sievieti ir. Zemnieku savienības kongresa lēmums, ka Levits nebūs pieņemts. Tātad, kā mēs lemsim šodien pusē, 9:00 tā notiksies. Ja mēs lemsim šā vai tā, tad katrā gadījumā rezultāts būs tas, kas galīgi ietekmēs arī šodienas balsojumu. Līdz ar to savu balsojumu es neatklāšu, jo tomēr es esmu komandas cilvēks. Tas, ka es esmu savu izvēli izdarīt, tas ir viennozīmīgs skaidrs, jo es esmu pirmām kārtām konsultējies un sapratis, ko no manis vēlas mani vēlētāji, ko vēlas mani partijas biedri. Un līdz ar to savu izvēli es, protams, izdarīts. Jā, bet vēlēšanas process ir atklāts. Katrs vēlētājs varēs pēc tam pārliecināties, kā katrs deputāts ir balsojis. Un līdz ar to, jā, tas būs dienas gaitā redzams. Par to, ka ZZS rokās šoreiz ir tā dēvētā zelta kārts, pēdējā laikā ir patiešām ļoti daudz runāts. Jūs neatklājat mums savu izvēli par to, kā jūs šodien balsosiet, bet kurā tad brīdī būs skaidrs un vai vispār publiski nāksiet ar paziņojumu par to, kāds būs ZZS frakcijas balsojums? Vai tas arī kļūst zināms tikai faktiski jau balsojuma laikā? Es domāju, ka neapsteigsim notikumus. Šodien pusdeviņos mēs visi frakcijas sanāksim kopā. Atbildības nasta mums ir liela, jo mēs to apzināmies kā pieredzējis politisks spēks. Un mēs sev izvēli izdarīsim, un kā jau saku, sabiedrība visu to uzzinās. Jā, bet šobrīd es nevarētu, man nebūtu godīgi pret pāriem kolēģiem, saviem partneriem frakcijā runāt par šo tēmu, jo galīgs lēmums tiks pieņemts vēlāk. Jā, vai lēmums, par ko balsot, ir atkarīgs no tā, vai Zaļo un Zemnieku savienība varētu nonākt valdībā, ja esošajā koalīcijā būtu iespējams kādas pārmaiņas pēc valsts prezidenta vēlēšanām? Es nedomāju, ka tas ir divi saistīti jautājumi. Jūs saprotiet, ka šajā situācijā no vienas puses tā cīniski runājot atrašanās opozīcijā ļoti izdevīgi. Mēs redzam, kas tagad notiek valstī, kā patreiz procesi valdībā notiek, katrs velk uz savu pusi, jā. Vienam ministram vispār nav pielēja, vispār, man liekas, tā joma, zemkopības joma buksē, tā kā nevar jums pateikt, ka tas būtu patreiz kaut kāds izšķirošais moments, jā. Tā kā, ja tas brīdis pienāks, tad par to arī runāsim, bet tas nav šodienas jautājums. Trīs kandidāti šodienas balsojumā, vai kāds no viņiem tiks ievēlēts par nākamo valsts prezidentu? To mēs šodien noliemsim, un kā noliemsim, tā arī būs. Līdz šim tas vismaz, kur es esmu piedalījies taisa balsojumos, kad es biju Saeimā, tas tā arī noticies. Jā. Bet es nepārspīlēju mūsu lomu, tur jau, protams, būs vajadzīgs 51 balss, bet šoreiz tā ir sakritis, tas liktenis tāds, ka jā, šī balss ir no mums diezgan daudz atkarīgs. Kā jūs domājat, cik gara darba diena Saeimas deputātiem stāv priekšā? Es neprognozēju, deputāts ir ievēlēts, vai viņš strādāt. Jā, te viņam nav ko skaitīt ne minūtes, ne stundas. Un, ja vajadzēs, sēdēs ilgāk, bet, godīgi sakot, mums ir Saeimas nakts sēžu vadītājs. Jā, tā kā, praksa jau zinām ir lieta, kaut gan es domāju, ka, beidzot tās nakts sēdes vajadzētu beigt, to neteiks. Es domāju, ka līdz nakts tumsiņas iestāšanai jau no to prezidentu vai vajadzētu ievēlēt, vai lai būtu nākošā kārta. Tā kā mana prognoze līdz tumsai skaidrībā mēs tiksim par šo jautājumu. Jā, vienīgais tā tumsa diezgan vēl iestājas vasaras sezonā. protams, jā, bet es domāju, ka šajā kontekstā runājot, tas nebūtu labi.